vienmēr sokas labi. Kai soļo braši naski, un saules požās pīk par liesmu. Man to gribas turpināt, tad balsi atskan skaista dziesma. Lai izteiktu atzinību jaunatnes organizācijām, šogad 10. Reizi pasniegtas jaunatnes līdzdalības balvas. Tādējādi pasakot paldies organizācijām, kas ikdienā strādā ar jauniešiem, dod viņiem iespēju attīstīties un veiksmīgāk iekļauties sabiedrībā. Kļūt par līderiem un veidot Rīgu par labāku vietu mums visiem. Turpmākajā darbā novēlu jums drosmi, spēku un lieliskus komandas biedrus, kam mirdz acis tāpat kā jums pašiem. Paldies! Šodien ir milzīgs, milzīgs prieks pasniegt uzlabošās zvaigznes balvu Active Rainbow. Organizācijai, kas patiesi iemieso jaunatnes līdzdalības labākās vērtības. Mums, man liekas, pašiem par sevi patīk teikt, ka mums patīk būvēt tiltus. Jūs esat tā pilnbūvētāji. Bet liels prieks teikt sirsnīgi paldies jums par visu ieguldīto darbu un ceru, ka šī balva kalpos kā iedvesma tālākiem panākumiem. Paldies jums! Lēlu piebildu atbalsi! An Oscar moment, ir. Let's think of it! Milzīgs paldies, mums ir bezgalīgi patīkami. Un mums ir ļoti daudz plānu šim gadam un turpmākajiem gadiem tālāk. Paldies! Lies, paldies! Man to gribas turpināt, tad balsi atskan skaista dziesma. Mēs gribam šodien pateikt lielu paldies par to, ko jūs darat Rīgas jauniešu sapņošanas labā. Viņi iemācās divas būtiskas lietas, ka ļoti svarīgi būt komandai, un tikai tad kāds var kļūt par līderi, un ka līderis bez komandas tāds purkšķis vien sanāk. Un tad tāpēc mēs šodien visiem jums sakam lielu paldies. Es ceru, ka jūs arī paši ar sevi lepojaties, jo mums ir ļoti milzīgs gandarījums par tiem, kas ne tikai vienreiz labi startē, bet ilgus gadus uztur šo vajadzīgu. Septiņa spēda zem ķīļa! Jūs darat to, kas patiet darat šo pasauli labāk. Un jūs to darat nevis tāpēc, ka viņš par tām maksā, bet tāpēc tā ir jūsu pārliecība. Un šī jūsu pārliecība man tā svarīgākā vērtība, par ko mēs ļoti no IKRD puses esam priecīgi, ka mums iespējams sadarboties un tāpēc zelta partneris. Nākamā sirds, jā, mēs vēl vakti ir platīna partneri, vēl kaut ko citu, bet tas ir no mūsu, tas ir no sirds, un tas ir tāpēc, ka jūs esat. Tā kā liels paldies, stāpīgā būtu. Jā, un liels paldies, un ja kā sāc, principā ļoti interesanti, ka mums nav alkoholu cilvēku, jo katram cilvēkam to, ko viņš dārā pasaka, nu, faktiski side project, bet, nu, kas sastāda būtisku daļu no, nu, varbūt no hobija, no ārpus darba darbībām. Strādājam, jo nevar apstāties, jo, jā, ja apstāsimies, tad pat to saskarsmi ar jaunatnī pazaudēsim un viss būs pagalba tādu. Nevaram apstāties. Thank you.
un skaidrs.